Boom FM sadarbībā ar Oliomak piedāvā seriālu Kas dārzā? Šodien raidījumā Armands demonstrēs motorkaplīti, un mēs viesosimies stādaudzētavā Lēpes, kur stādīsim ūdensrozes. Sveiks, Armand! Vesels. Nu redz, solī pagājušreiz iebraukšu, atvadīšu motoru kaplīti, bet tas centrālais, ko es gribu parādīt šodien, tas ir šāds te motors, kuram var pieāķēt klāt dažādas instrumentus. Wow, daudz? Tiešām daudz. Visejošākie droši vien ir trimmeris, lapapūtējs, dzīvžoks šķērīt, augstgriezis. Bet interesantākais droši vien varētu būt tas, kad ir kaplīts. Tas aplīts. Jā, šis te. Tas nozīmē, ka Kristiānai būs brīvs vakars. Zem apstrādāt tas nav viegls darbs, tas ir vīriešu darbs. Jā. Bet ar šo kaplīti varēs viss riņstarbs izrušināt, varēs uzrušināt siltumnīcā, dobi, ja, kur ir nostaigāts, piepencēts ar kājām staigājot, vai skābeklis tiek klāts saknītēm. Un pavisam vienkārši tas viss notiekās. Tāpēc cik viņš smags ir? Lūdzu. Tie varētu būt apmēram 5 kg Reāli nav. svars. Uzstāj. Un vēl kas jāpiebilst, izgatavotais ļoti pacenties. Motors viss ir ielikts ļoti labās amortizācijā. Vibrācijas uz rokām, uz operatoram, kas jāsaņem, ir ļoti minimāls. Es vēl skatos, ka tu nevar pielikt roku klāt. Nu, tas likt klāt, tas viss vienkārši ir plasmas, tas arī, lai dzesēšana būtu labāka. Tieši motoram viss uztaisīts tā kompakti, it kā liels, bet te pašā laikā pietiekami viegls un ērti, kā jau runājām, pārlikt uz citu instrumentu. Arī iedarbināti pietiekami ērti ir, tā kā, un arī turēt. Tie visas vadības virs, viņas jau būs jau šeit jau tev pie rokas jau augšā. Tev nevajadzēs pie motora, tur jau viss ir savienots un tu varēsi šeit strādāt. Tātad varam nodemonstrēt arī. Tātad, lai saliktu šo pumpu, liekam pretī bultē. Jā. Un nofiksējam pagriežot. Tagad mēs tālāk pārliecinamies, ka stopslēdzes ir ieslēgts. Jā. Un mēs varam darbināt. Pastāst varbūt cīkāk. Darba platums ir nepilni 30 cm, bet izgatavoties par to domājas, ka riņstarbs varētu būt dažādas spraugas, dažādi platumi. Mēs varam ļoti ērti viņu samazināt, ja? Attiecīgi no katras puses mēs varam paņemt nost pa zaram, ja? Un pēc tam uzlikt apakaļ šķeltapu. Mēs varam strādāt jau krietni šaurākās riņstarbās sprīdu platumā. Apaga ir nozīme, uz kur pusi viņš? Jā. Vai viņi nevar nemaz savādāk uzlikt? Nu, principā viņi nevar savādāk uzlikt kā tikai vienā veidā. Principā visu, ko mēs agrāk vietēs, kad zinā kaplē rokām, tad šo visu var darīt ar šādu instrumentu. Mehanizēt ātrāk, labāk arī augsni sadrupināt, uzirdināt, jā, mīkstāk padarīt to augsni. Un arī pātrināt šo procesu, cik ilgi mēs pavadām dārzā darbu darot. Šajā nedēļas nogalē dārzos ir rožu dienas, bet pie mums Kas dārzā būs ūdens rožu diena.
Beidzot ir vasara, un mēs gribam stādīt tās ūdensrozes, tāpēc mēs atbraucām uz stādaudzētāvu Lēpes pie Irīnas. Un es uzreiz gribu jums vaicāt. Mēs to darīsim pirmo reizi, bet cik sen jūs jau ar to nodarbojaties? Nu, faktiski jau 10. gads. Tā, tas mans darbiņš ir. Hobijs un darbiņš. Tad mēs esam īstajā vietā. Bet, protams, kad visu laiku mācos no kļūdām. Nu, cenšos arvien labāk un labāk. Labi. Pie jums tikai ūdensrozes vai vēl kā? Nē, ir daudz dažādas tādiņi. Nu, ūdensrozes, tāpēc, ka jāizmanto iespēja, ka blakus ir ezers un dīķis un kā tu bez ūdensrozēm. Viss sākās ar to, ka pašam patīk un pēc tam tas aiziet jau plašāk. Paliek kaut kas pāri arī. Kas īsti ir ūdensroze? Nu, tāds ļoti krāšņs ūdens augs, kas skaisti zied. Faktiski ļoti ilgi zied. Šogad sāk kaut kur jūnijas sākumā, un es esmu piefiksējusi, ka pat līdz oktobrim. Oktobra vidus un vēl zied ūdensrozes. Tas augs ir tā kā no Latvijas nācis vai viņš kaut kur iecēlās? Es domāju, ka tomēr Latvijas, bet tās šķirnītes, tās tomēr, kas, tās citas krāsiņas, tās tomēr ieved. Jo tas kolekcionēšanas prieks ir daudziem un, protams, gribās tā kā kaimiņam un tad viens otram nodod. Tā populārākā krāsa laikam ir balta. Kāds ir? Jā, tā ir dabā aug tādas ezerā, tā baltā. Kaut gan tām arī ir šķirnītes, bet pārējās atkal tās sarkanās ir daudz dažādas nokrāsas, ir dzeltenas un tad rozā un ne tikai zieds, bet arī lapas tur ir krāšņas visādas ar kumpiņām. Pumpiņām? Kā ir? Pankumiem. Viņām ir atšķirīgi krāsētie ziedi, bet vai tas zieds pats arī atšķirās pēc izskata? Jā. Saku, sarkanās arī ļoti dažādas. Un es arī pat nevaru tā pēt un salīdzinu to šķirņu nosaukums un ļoti problemātiski ir to pateikt, ka tā ir tieši tāda, jo viņi mainās, viņi uzzied, teiksim, vienā tonītī, un tad maliņas paliek gaišākas, kas ir sarkanajā. Tā kā tur ir, vesela māksla. 10 gadi pamās. Bet jums ir visi sādas pie jums aug? Nē, tā gluži nevarētu teikt. Tās sarkanās un rozā. Dzelta no vecpiebalgā iegādājāmies, bet tā lēnām vairojās. Kā var zināt, kādā krasā viņi būs? To nezinu. Mazliet lapas varbūt atšķirās, bet tas ir tikai pēdējos gados sāku tā pamazītiņām to piefiksēt. Sākumā ļoti grūti. Kad uzzied, tad redz. Bet kurš ir tas īstais mēnesis, kad zied, kad ir tieši ziediņi? Jūnija beigas, jūlijas, augusts. Faktiski visu laiku viņas kā sāk tā. Viņas arī tā, kad pa vienam to ziedu veido, tā lēnām pakāpeniski nāk uz augšu, un tad, var teikt, ik pēc dienas kāds pavarās un atkal nozied, tas atkal slīd uz leju tai ūdenī. No tā stādiņa, cik sanāk ziedi? Tas atkarīgs, cik viņš ir ilgi audzis, cik viņam liela tā sakne. Tā kā, ja ir mazs stādiņš, tur viens ziediņš un citreiz pat neviens ziediņš, kad tāda maziņa, kā teiksim, es tajā mazā dīķīti ieliku tādu pavisam, te jau 2., 3. gadu gaidu, beidzot tad 2 nāks kaut kādi. Tā kā tas viss ir. Viņas kaut kā arī vairojās ūdenī, vai viņas vienkārši? Nē, tā sakne aug uz priekšu, un tad viņš dod dažādus tos pumpurus, un tad tur atkal nāk tā jaunais tas audziņš. Un cik gadus viņas tā aug? Oi, ilgi. 3 gadi vismaz, 3, 4 gadi, 5 gadi, vispār lēnām, ļoti lēnām. Bet tad, kad viņas ir ieaugušās, tad jau... Arī, mūžīgi vai kā? Nē, tad gan jā, bet, piemēram, ar man bija, sāku es ar sarkano ūdensrozi un izdomājam, viņi varena zied, tur bija kaut kas 21 zieds to vasaru un izdomājam, sadalīsim tagad beidzot, kā mēs te sākām. Sadalījām, un tu pēc tam kādas 3 vasaras viņa bija apvainojusies, un vispār neziedēju, nekas nebija. Tā kā tas tā.
Un kuros mēnešos tad mēs varam stādīt? Es domāju, ka var stādīt, kamēr var stādīt. Protams, labāk neatlikt uz oktobru tieši un septembru, bet pārējos, līdz ko tiek dīķī, tā var rakt. Līdz ko var ielaisties. Tur nav svarīgi kaut kāda temperatūra. Jā, ūdens temperatūra. Nē, tas atkarīgs no cilvēka. Šogad es ilgi netiku iekšā. Nācās atteikt klientiem, jo augsts ūdens. Kā ir, viņas var vienkārši arī miksēt, iestādīt vienu, blakus iestādīt kaut kādu savādāk? Jā. Man tur dīķi arī redzēsim, ja būsim tur. Ir dažādas, vienīgais pēc tam, ja grib tieši to izrakt, tad tur ir tā. Viss būs sajūtas. Pastāstīšu vienu gadījumu, kad biju pie viena lietuvieša audzētāja un pasūtīja, ka man vajag 10 rozā, 10 sarkanas. Un bija salikts atsevišķos maisiņos, un beigās sanāca, ka viss ir rozā tikai. Tā kā, arī viņš, kas tā ilgstoši ar to nodarbojas, grūti ir atšķirt tomēr. Tā kā. To redz tikai pēc tā ziediņa. Piemēram, dzelteno var atšķirt. Tā, kas man ir tā šķirnīga, viņai ir tās lapas ar plankumiņiem tādiem tumšāks. Bet tām pārējām, tad tur vajag 100 gadus, lai to visu apgūt. Cik tā gara viņa izaug? Tā, no tās ūdens, principā es esmu dzirdējusi, ka dziļāk par metru nevajadzētu viņu slīcināt, augt, jo viņai lapām tomēr vajag tikt pie saules, to fotosintēzi, lai notiktu, un kā dziļāk nevajag. Te viņas nīkuļos negribēs augt, viņai tomēr gribās. Ir kaut kādas radības, kas, viņas apēd? Nē, tā, kas tās, tie baltie amūri, laikam. Es nezinu, nav man tāda pieredze, neviens man nē. Tad, mums ir tad stādiņš, un ar ko mēs sākam? Būs praktiskie darbi. Kas mums ir vajadzīgs, es domāju? Nē, vispār tā, ir atšķirība, vai jūs dabīgā dīķi gribēsiet audzēt, ja? Vai tas būs kaut kāds betona izklāts, dīķis, ja? Tā kā basēniņš. Un tur tad ir tās niansītas. Ja dabīgā dīķī, tad ir vienkāršāk, tad mēs ņemam vienkārši to stādiņu, ja? Tad tāds arī izrakts, ja? Un tad tā lielā sakne te ir nocirsta, ja? Un te ir viņam vēl tās saknes, ja? Un nāk jaunie pumpuriņi, ja? Tā kā ziedēs. Ka viņi iesakņosies, ka patiksies. Un dabīgā dīķī vienkārši tas uzdevums ir tāds, ka pie zemes viņu piedabūt, ja, bet arī uzreiz varbūt nevajadzētu tai metrā, ja, viņu iedzīt iekšā. Viņi tā pakāpeniski laist uz leju, pacelt uz kaut kādu groziem vai uz ko, ja. Un tad ir jāpanāk to, lai neteld augšā, jo viņas sākumā skries kā raķet uz augšu, ja. Un to var panākt vai no ar tādu dakšu, vēlāk parādīšu, ja, vai piesienot te ap to sakņu kakliņu, piesienot kādu akmeni, tādu labu stingru, un pirmo laiku, kamēr tās saknes ieaugs zemē. Cik tas ir ilgi? Grūti pateikt, nav nekad pētīts, kā tas ir, maksimums mēnesi. Jo, Un tad viņu laiž pavisam? Ja pakāpeniski laiž, tad tas process nebūs. Tad būs jāgaida tā, kad kamēr viņai izaug tās lapas puslīdz. Bet tās izaugs ātri, tur būs maksimums nedēļa, ja, lai tās lapas pierod pie tā dziļuma. Ja. Varbūt diži cimperlēties arī nevajag, bet arī nevajag uzreiz ļaunprātīgi tai metrā viņu iegrūst. Ja. Tā kā var kaut kā. Jau gribēs izdzīvot. Un tas ir viss, mēs viņu tā ieliekam un viņu tur paliek? Un piespraužam ar dakšu. Jā. Un viss, un gaidam, ka ziedēs. Un kā ir ar kādiem mēslojumiem vai kaut tādu? Dīķi praktiski nevajag mēslojumu, jo dīķi ir tās dūņas, ja, kas tur jau, nav viņš tur sterils, ja, kad balts smilts pilnīgi. Un tā kā ar to pilnīgi pietiek un
nav nepieciešams. Otrs ir, ja stādīsiet, nu, tādā tīrā, skaistā baseinā. Kaut gan es nezinu, vai tā jūs super tīra, jūs vispār vairs turēt ūdensrozes, kur, nu, visu laiku filtrē un klora, tur, man liekas, ka nesanāks. Nu jā, ja būs tas betona baseiniņš, tad gan vajadzētu viņu grozā, vai, nu jā, principā, nu, ar caurumiņiem grozs, bet šis ir ļoti maziņš, un nu, patreiz es nezinu, kur var dabūt lielākus, ja, un tad vienīgais, ko atradu šādu grozu, Bet tas nemaz nav speciāli domāts ūdensrozes. Grūti pateikt, varbūt, ka ir. Jā? Varbūt, ka ir, varbūt, ka nav. Nē, esmu informēta par to. Nu, lūk, un vai nu grozā, nu, grozs labs no tā, kad viņu būs viegli pēc tam izcelt, ja gadījumā vajag nest iekšā pagrabā uz ziemu, ja vajag, ja. Nu, vajag, ja tas baseiniņš ir sekls, ja. Nu, 50 centimetri tā. Bet, ja ir dziļāks, iespējams, ka var arī atstāt pa ziemu, ja, jo, nu, viņas izdzīvo. Nu, šitas ir bišķi, manuprāt, paaugstu tas grozs, ja. Vajadzētu viņam zemākam būt, bet, nu, kāds ir, tāds ir. Un otrs moments, nu, stādot tai baseinā, noteikti vajag to grozu arī salikt smagumus, lai viņš nepeld augšā, jo ir bijusi rūgta pieredze, ka viņi peld augšā, tā kā vajag kārtīgi, nežēlojot akmeņus, likt visu iekšā. Kāpēc tam viņi dabūna ārā? Tad tās saknes droši vien, nu, Nē, un tās saknes būs izlīdušas caur, viņas jau nekur nebūs pieķērušās. Vienkārši paņem grozu un nes tādu un var glabāt pagrabā kaut kādā bļodā. Un nav obligāti, ka tur jābūt visam tā nosaktam. Galvenais, lai tās saknes neizžūst. Un kurš ir tas brīdis, kad viņš jānes, kad ir Nu, tad var paaugstu? atkal tik dīķi nenokavēt to mirkli, ka tur aizsalst kaut kas. Pa ziemu viņas nevar palikt. Nu, tajā betona baseinā. Tas ir konkrēti. Betona baseins, ja? Bet parastā dīķī manējās aug un pat ir kādi 30 un 40 centimetri un sals ir bijis dziļāks, pat šogad arī bija kādi 80 centimetri un viss izdzīvoja, tā kā nav, viņas kaut kā pielāgojas. Kā man darīt, ja es gribu uz dīķi vidū, lai viņas aug? Cik tur dziļš? Nu, ja tur ir kaut kādi 2 metri, tad man jādabūt tā, lai viņš ir dzirdēts tā praktiski uz kaut kādas mucas varbūt tās, bet arī, lai viņi nepeld augšā, tur tā muca arī vēl. Tad tu aizēji pie dīķa, tu redzi, ka tur aug ūdensrozes, tur nav dziļš ūdens. Jā. Nu, metrs, nu, pusotras tā. Nu, pusotras maksimums. Upēs arī aug? Viņām, nu, aug ar malām, viņām nepatīk straume. Tas ir, kad, ja tur notiek kustība nepārtraukt, tad viņām nepatīk. Nu, nepatīk arī ēna. Vajag saulīt. Saulīt, mierīgs ūdens. Bet par to straumu, tad tas sanāk, ja man dīķī ir strūklakiņas smuki, tad Nē, es tā strūklaciņa nav tik traki, tā nav. Bet, ja tiešām tek ūdens tur vareni, ja. Mums jau var, citreiz mēs dīķī to strūklaku turam tieši, lai, nu, aerētu to gaisu, tā kā tas netraucē. Un teiksim, ejam peldēties, un tur mazbērni plunčājās briesmīgi un aug. Tomēr aug. Bet nedrīkst būt tāda aktīva strauma un ēna. Kāpēc mums ir mais? Tā, maiss ir, jo tagad mums būs nākamais moments, ka mums jābar zeme, ja, un lai tā zeme tulītās, kā mēs jau iegremdējam, neaizskrien visu pa to galveno baseinu, ja, tad tomēr maisu. Bet vēl viens moments, ko nepateicu, nu, ar to maisu izklājumu, ja, ka var vispār arī tajā baseinā betona likt, nu, maisā kaut kādā vai vecā palagā. Nu, tad vienkārši, nu, tad cels visu to maisu ārā. Bet vienīgais tas maisis var kaut kad satrunēt. Un tā var iznākt no sevišķi jauki. Laikam tomēr tā diži nevar. Un tas maiss ir speciālais? Nu, tas ir tāds, kas satrun. Dabīgs, jā, kas taču džuta, jā, skaitās. Nu, un tad, kad tas ir, tad liek kaut kādu to vai auglīgo zemi. Varu dot jums jau, vai šitā jāpietur, ja, un es to zemi
Tad sākumā iet grozs, tad ir akmens un tad ir mazs Jā. šajā gadījumā. Zeme ir tā, kad, nu, labi būtu, ja viņi būtu ar mālu. Tas ir kā labāks, bet atkal no otras puses tas māls šķīdīs tajā basēnā. Tā kā tur kaut kāda zelta vidusceļa. Daudz pat nevajag. Jā. Tā. Un vēl kas, nu, tādā, cik tas būs mākslīgais, tas te varētu piebērt šitos ilgi iedarbīgos, nu, minerālu mēslojumu, tās bumbulīšas, ripiņas, ja? Ripiņas, granuliņas. Mazliet, nu, kādu sauju, divas, ja? Iebērt iekšā, lai nu ir kaut kas tiešām, ko paēst. Bez viņām var arī iztikt, Nē, nu, ziedēšanai būs tomēr vajadzīgs, jo tur jau nebūs tādā basēnā, jo nekas interesants nebūs viņai, ko ēst. Nu, un tad var likt to. Kā viņš? Dzīvs. Nekoš. Dēlītes var būt arī. Jūs viņu tā kā saritinājāt vai kā? Nu, tas nav tik būtiski. Bija? Kāda dēles būs? Nē. Te jau ir aizgājušas. Nu tā. Pat vēl bija aizmirst par dēlēm. Jā, tās mīt arī. Nē, bet viņas nebrūka virsū. Viņas līdz šim nav uzbrukuši. Nu jā, un vēl ar zemi var. Vēl pa virsu. Jā, pa virsu. Un vienu lietu mēs piemirsām. Un te būtu labi oļus uzlikt. Oļus tā kā virs tās pirmās mājas? Jā, virs tās zemes oļus. Nu, tas pēc idejas tā. Noklāsim, iepakosim tā kā mazu bērnu. Bet lapiņas tomēr jūs... Jā, lapiņām jāpaliek augšā, jā. Lapiņas ārā. Vienu jūs aprakāt, tāpēc. Kur? Tu viens. Tā. To maisu arī vajag te uzlikt virsū nokal, lai tā zeme nenāk. Un oļus. Oļus mēs atstājam pie dīķa. Nu, tad uzliksim akmeņus skaisti, ja? Vajadzētu gan oļus, gan akmeņus, ja? Tie oļi mums palika tur, tos mēs pa ceļam mēs viņus pievienosim. Un tad gremdēsim dabīgā dīķī, bet principā šis tas sagatavotais puslīdz sagatavotais stādiņš, tas ir domāts, nu, betonu basēnam. Es to pēc tam dīķis pilns ar grozām. Dīķi nē, bet nu, tādā betona basēns, jā. Betona, bet tas ir arī tad, ja tev ir plēve iekšā. Nu jā. Jo, nu, visur tur, kur nav barības vielas dabīgās, tur tomēr viņiem vajag kaut kādu tādu groziņu. Nu jā, un pilnīgi varēja uz pusi mazāks. Vienīgais rots. Jā. Uz rimķi beidziet savāk groziņas. Tie arī nedara. Sarkani, jā, nu kādreiz bija mums tie veikali, kur bija, bet tagad es nezinu, kas pa lietu. Un viss, un tagad mēs varam iet stādīt? Jā, tagad varam iet stādīt. Tad tev vajag pelkastīm. Es pēc savu pelkastīm. Nu, kāds tagad tas process ir? Jā, nu tagad šo mēs vienkārši svinīgi ielaidīsim ūdenī. Bet pie reizes, lai, nu, tad arī ar to otru tiksim galā. Te tāds stādiņš ir diži skaists. Tas ir dabīgam dīķim un, nu, lūk, tāda puslīdz tā dakša, protams, nav zelta un sudraba, jā, bet tāda prusējus, ja. Nu, viņai jābūt ļoti stingrai un pagarai arī, jo, un arī, kad spraudīs pie zemes, ja, vajadzētu, lai viņi tā varbūt slīpi, jo citreiz es taisni iespraužu, man uzspraud augšā. Ja, tā kā tā. Un otrs variants ir, vai nu šī dakša, vai nu var ņemt kādu akmenīti, apsien ar diegu, nu, kas sapūst, teiksim, ja, un piesien klāt arī apsien šeit, un abus tā svinīgi nolaiž. Ja. Viņi nav kaut kā jāiespiež zemē? Nē, tam nav nozīmes. Saknes pašas atradīs to, kur viņām patiks. Bet tev sanāk šito vienkāršāk ar akmeni? Nu, jā, bet nu, tad būs dīķis ar akmeņiem pilns. vai nu ar tādām stieplēm vai ar akmeņiem. Tā.
Ko mēs tur mēģināsim? Mēs mēģināsim stiepli. Ar stiepli, jā. Uz akmeņiem var paklupt kādreiz. Nu, kā tad arī nāks? Atrādīsies tikai. Varēs likt tikšu. Nu, viņš tā kā jāliek blakus lapām vai kaut kā tuvāk? Kā vēlas. Tās lapas tā kā sajies viena otrai pāri? Var jau likt arī, nē, nu, protams, skrejceļā, Nu, jā. nē, bet lai ir. Vienalga, tas tam nav, Nu, labi. gan jau viņi atradīs savu izglītību. Šitā? Jā. Nu, labi. Tā, nu, tad tas ir ar betonu baseinu esam tikuši galā. Jā, labi. Tagad tad, nu, vienkāršākais veids ir šo te sakneni piedabūt pie zemes un lai viņš nepeld Un augšā. kur mēs to liekam tagad? Nu, te var būt tās, lai viņam mierīgāka dzīve. Un ar šito stiepu. Te kaut kur. Jā. Un viņš vajag tās līpiši tā man? Tieši tas laikam. Ok. Mēģināšu to kārtīgi iespiesti. Nu jā, bet kā ir? Šitā diezgan Augšā stingri. nepeld. Lai labi aug. Labi Tik aug un vienkārši? ātri zied. Jā, un viss notiksies. Es iestādīju vienu sarkanu un vienu baltu rozi. Nākamgad brauksim skatīties, kā zied. Nākamais būs lielais konservēšanas raidījums, kurā mēs viesosimies pie Ivetas Galējas.